Re, viss ēters ir te! Šodien Rīgas valsts tehnikums prezentēja jaunu un no līdzšinējiem atšķirīgu saules paneļu nojumas prototipu. Skola šā mācību gada sākumā vienojās par sadarbību ar trim uzņēmumiem, un studentiem bija iespēja redzēt, kā tiek īstenot projekti un palīdzēt ar montāžas darbiem. Plašāk stāst kolēģis Dāvids Frēdenfelds. Šis ir pirmais saules paneļu nojumas prototips. No citām šāda veida nojumiem to atšķir vairākas īpašības. Konstrukcija veidota no kompozīta materiāla un ražota salaspilī. Izmaksu ziņā tas esot nedaudz dārgāks kā metāla konstrukcija, bet augot metāla cenām tas varat arī mainīties. Atšķirībā no metāla konstrukcijām šis saglabāšot savu izturību vismaz 50 gadus. Šeit vajag skatīt uz nākotnē, ka teiksim, 50 gadi ar materiālu neko nevajag darīt. Ja, materiāls nav pakļauts korozijai, to nevajag nekrasot, nekas. Saules paneļi Latvijā gan netiek ražoti, bet pasūtīti no Vācijas. Tie atšķiras ar to, ka arī nepakļaujas korozijai un ir gaismu caurlaidīgi, kas ir vairāk dizaina elements, bet noslēgtā nojumē ļautu iespīdēt arī saules stariem. Šāda nojuma varot saržot pietiekam daudz enerģijas, lai nodrošinātu vienai mājai nepieciešamo. Konkrēti šai nojumē ir 6,5 kilovatu jauda, tātad gadā viņš saražos 6 megavatu stundas. Tas ir apmēram vidējās saimniecības patēriņš. Kopā ar uzņēmējiem darbojās arī Rīgas valsts tehnikuma studenti. Direktors stāsta, ka trešā kursa studentiem tā bijusi laba iespēja redzēt, kā idejas pārvēršas realitātē. Uzņēmēji piedāvāja rasējumus, to tehnoloģiju inovāciju, mūsu audzēkņi kopā ar darbnīcu vadītāju un arī enerģētikas skolotājiem palīdzēja uzstādīt, palīdzēja samontēt, sakārtot un, protams, piedalījās visā šajā procesā. Uzņēmēji norāda, ka primārais tirgus šādām nojumēm varētu būt Skandināvijā, bet studenti, kuri palīdzēja prototipu izveidē, kādu dienu varētu kļūt par komandas biedriem. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.